Pieaugot automašīnu skaitam, visā Latvijā arvien biežāk aktualizēts tiek jautājums par autostāvvietu trūkumu. Daudz vietām tiek pielāgota maksa, citviet ierobežots stāvēšanas laiks. Taču, kā izrādās, ne visi zina, ka nepietiek ar zīmē norādītā stāvēšanas laika ievērošanu. To apliecina situācijas tālākumā pie Madonas Rimī, jo papildzīme ar laika ierobežojumu līdz vienai stundai šeit uzstādīta jau aptuveni gadu. Taču daļa autovadītāju gan apzināti, gan neapzināti šo papildzīmi ignorē. Nesu vietējies. Jūs neesat vietējies? Jā, tā kā atsavainojas. Tiešām, jo mums juridiskie papīri šitie jākārto bija. Jā, bet tur braucot iekšā ir zīmi. Es saprotu, bet ko es tagad varu izdarīt? Ceļu satiksmes noteikumi nosaka, ka autovadītājiem, kurš novietojas auto ar šīm zīmēm apzīmētajā stāvvietā, automobiļu salonā pie priekšējā stikla jānovieto informācija, kad transporta līdzeklis novietot stāvvietā. Tātad jānovieto rūpnieciski ražots laika pulkstenis vai vismaz uz papīra lapiņas jāuzraksta, kad šoferītis devies prom un laicīgi jāatgriežas. Diemžēl realitāte ir citādāka un kārtībniekiem darba atliku likām. Iedosim šoreiz jums informācijai. Jā. Ja? Informācija, lai jūs vienkārši zinātu nākošais, vienkārši jāaizpilda, jo, ka braucot Labi. Iekšā ir zīme, kura, ja? Sarunājuši. Jā, sarunājuši. Laimīgi, jā, laimīgi jauno gadu un priecīgus svētkus. Draudzīgi ar sapratni un tomēr pieprasot ievērot satiksmes noteikumus, šeit jau vairāk kārt informatīvos reidus, gan dalot pulkstenīšus, gan paskaidrojot papildzīmes prasības un sodamēru, veikuši Madonas novada pašvaldības kārtībnieki, taču situācija laukumā neuzlabojas, jo projām te manāmi spēkrati bez laika atzīmes vairāki pat kupenās iesniguši. Šī gadījumā paredzēts ir tikai naudasots, tas 30 eiro. 30 eiro, tu neparedz ne brīdinājumu neko, tiek cilvēkam, ja cilvēka nav uz vietas, tiek ielīmēts vienkārši automašīnas, ieliks logā informatīvais paziņojums protokols, kur viss ir uzrakstīts par viņa sodu pārkāpumu, ko viņš ir izdarījis un tam līdzīgas lietas. Šobrīd mēs tikai informējam, visus brīdinam, izskaidrojam, kaut gan tas arī iepriekš darīts jau labu laiku atpakaļ. Jā. Un, bet tā nebūs vienmēr, ka mēs tikai runāsim, informēsim, brīdināsim, bet arī pienāks tas brīdis, ka mēs arī sodīsim. Jā, Jā, lai tad cilvēki arī neapvainojas. Kā liecina redzētais, daļa autovadītāju izturas ar sapratni, citi pauž neapmierinātību, taču, kā skaidro kārtībnieki, laika ierobežojums ieviests vien pašvaldībai uzklausot sabiedrības lūgumu. Izskanēja pretenzijas no veikalu īpašniekiem, kad cilvēki atbrauc, lielākā daļa citreiz atbrauc uz darbu, noliek mašīnu un aiziet, un tāpēc pircējiem nav kur nolikt to vietu. Un, protams, arī transporta paliek aizvien vairāk un vairāk. Tāpēc arī domāts, tāpēc arī ir aiz veikala, aiz tirdzniecības centra Konzums ir stāvlaukums, kurš uz patreizējo momentu būs tukšs, arī tur var nolikt, tur nav ierobežojums laika. Tur, protams, var nolikt, bet lielākā daļa cilvēki, protams, cenšas to, kur viņam tuvāk, tur viņš arī, ja būs iespēja, viņš iebrauks arī veikalā. Ir, protams, arī apzinīgi autovadītāji, kas stāvlaukumā pie Superneto rūpniecības ielā, kur daļai autostāvvietu ir noteikts 30 minūšu laika limits, un arī Rimī laukumā rīkojas atbilstoši noteikumiem un ar sapratni. Vai jums pulkstenīts ielikts logā ir? Tūlīt likšu, man tik rakstā mēs jāpaņem ir. Jā, vai jūs zinājāt, ka šajā laukumā ir šī? Jā, bija informācija. Es zināju lietas, kur tas šoferīšus apgrūtina vai tomēr... Es pirmo reizi ir tādu lietu, tāpēc es tagad esmu pēc jaunu, tas tagad tikai sākās nesen vispār tāda lieta. Bet nav problēma. Mani tas nesagrūtina. Tagad tikai iebrauc apstādi mašīnas lieku pulksteni un turpinu savu ceļu. Vai tas apgrūtinās jūsu dzīvi? Nē, es domāju, ka ne. Tas šoferīšu daļa tāda neapmierināta, kā jūs domājat, kāpēc? Es nezinu, kāpēc, bet tas tik neapgrūtina. Sakiet, vai jums ir informācija jau līdz šim, ka šeit ir šie pulkstenīši vajadzīgi? Jā, mēs jau paņēmām. Izmantojat? Es reti braucu šeit, bet izmantoju, jā. Nenoliedzami savu ar tevu, tas niedz arī regulārie kārtībnieku reidi. Jūs uzlikāt logā pulkstenīt, jā. Vai jūs vienmēr tā rīkojaties? Nē. Kas bija motivācija šoreiz? Policiste. Ieraudzītā. Bet ja tā pavisam godīgi, vai autobraucējiem apgrūtina šie pulkstenīši, šis te laika ierobežojums Rimī laukumā šeit Madonā? Nē, es domāju, ka nē. Karš tas sakārto kaut kādu kārtībai jābūt ir. Diemžēl nāks atzīt, ka daļa autovadītāji par šāda veida ierobežojumiem dzird pirmo reizi, un arī laika pulkstenītis daudziem ir kas nezināms. Bet jūs pats vispār kādreiz izmantojat kaut, kur jums ir mašīnā vispār šis pulkstenītis, ko ieliek logā? Tādu pulksteni man nav.
Jūs es tik nesaprotu, pa kā tu pulkstenis tieši prasāt? Tad, kad novietu automašīnu, šajā laukumā nedrīkst turēt ilgākā stundu automašīnu. Nu jā, tad ir, vai jūs zināt, kā ir jārīkojas? Mana gadījuma, saprotiet, es vienkārši piebraucu un atstoju mašinu aizgājām pa darīšanam. Nozakļūdījies, protams. Vajadzēja apskatīt, ka šeit nedrīkst. Bet policija sodu neuzlika, tikai pabrīdināja. Jā, laikam tā sanāca. Pat cik Ziemassvētka laikam iet virsū. Mēs uz pataizējo momentu veicam tādu informatīvu, lai uzreiz nevajadzētu cilvēkus sodīt, jo tas jau nav galvenais. Mums galvenais, lai būtu panākts tas, lai cilvēki ievēro tos ceļu satiksmes noteikumus un lai tā apziņa tajos cilvēkos tomēr būtu. Autovadītāji ir sabiedrības aktīvākā daļa, kas maksā nodokļus un balsta valsts ekonomiku, tādēļ loģiski ir Madonas Novada pašvaldības rīcība sākotnēji cenšoties ieviest kārtību caur informēšanu un nesodīšanu, taču likums paliek likums un tā ignorēšana ar laiku tiks sodīta. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.